tas, kas man visu laiku ir uz sirds. Pēteris reiz ieminējās par to, ka vajadzētu noturēt kādu īpaši svinīgu dievkalpojumu reizi, lai kaut simboliskā veidā varētu iesveitīt visas tās daudzās, ārkārtīgi daudzās anonīmās kapa vietas, kur mūsu tautieši ir vienkārši sabērti savās upura bedrēs. Dod Dievs, ka šis varētu būt sākums tam.